Re, viss ēters ir te! Bet Lielbritānijas premjerministrs Boris Johnson šodien Londonā bija pulcējis visu Ziemeļ-Eiropas drošības koalīcijā ietilpstošo valstu pārstāvjus. Saruna galvenais temats – gan paša aizsardzības stiprināšana, gan koordinēts atbalsts Ukrainai. Un esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Londonā Ilze Naglu un operātoru Ivoru Šepicki. Sveicināti, Ilze! Lūdzu, izstāsti, ar ko šī Ziemeļ-Eiropas drošības koalīcija atšķirās no NATO un par ko tad ir panākts vienošanās? Sveiks, Jāni, sveicināti skatītāji. Jā, šajā te koalīcijā bez Lielbritānijas ietilpst Skandinavijas valstis, Dānija, Zviedrija, Norvēģija, Islande, ir arī Somija, Nīderlande un trīs Baltijas valstis, tad Latvija, Lietuva un Igaunija. Un šī koalīcija saucās apvienotie ekspedīcijas spēki, jeb angļu abreviatūrā JEF. Un tātad atšķirībā no NATO šeit piedalās arī Zviedrija un Somija. Un paši viņi uzskata, ka viņi ir mazāki, tāpēc arī lēmuma pieņemšana ir ātrāk. Tāpat notiek kopīgas mācības un citu lietu saskaņošanas. Šī tikšanās ar Ziemeļvalstu un Baltijas valstu vadītājiem ir daļa no centieniem stiprināt Eiropas noturību pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Un klātesošos ar videozvanu palīdzību uzrunāja arī Ukrainas prezidents Vladimirs Zelenskis. Un viņš sacīja, ka dažas NATO dalībvalstis šķiet ir Krievijas agresijas hipnotizētas. Un viņš izteicās, ka trešais pasaules karš varētu sākties, ja NATO neaizvērs Ukrainas debesis. Kā mēs zinām, tad NATO ir pateicis, ka to nedarīs, bet te jāpiemin, ka rīt Briselē tiekās NATO aizsardzības ministri. Nav gan gaidāms, ka šis lēmums par debesu aizvēršanu varētu tikt pieņemts. Bet jebkurā gadījumā tad Luko teica, Latvijas premjers jau pēc tikšanās, par ko tika runāts. Lūdzu video. Kas notiek NATO, kas notiek Eiropas Savienībā, arī šajā formatā tā apbrīnojamā vienotība, ka pilnīgi izpratne, ka Putins ir jāaptur, ka šī kardarbība Ukrainā ir jāapstrādina, arī tā sapratne, ka viņš ne tikai karo pret Ukrainu, viņš faktiski karo pret visu rietumu demokrātiju un viss varētu teikt mūsu vērtībām. Un tas ir visu kolektīvās interesēs apturēt jebkurā gadījumā. Tad, kā dzirdējām, tika apspriests karš Ukrainā, kā arī kā palielināt un savā starpā koordinēt militāro atbalstu Ukrainai, lai tas nepārklātos valstu starpā un pašu arī ilgtermiņa enerģētiskās drošības jautājumu un arī noturību pret naidīgas valsts draudiem. Un arī par to, kā tad palīdzēt Ukrainai atkal atjaunoties jau pēc kara. Un ir panākt arī vienošanās uzlabot integrētās JEF mācības aktivitātes jūrā, uz zemes un gaisā. Jau tagad zināms, ka, piemēram, Rutanītā Dānijā tiek plānots augsta līmeņa mācības. Vairāk par visu panorāmā es arī intervēju Somijas prezidentu par viņa valsts plāniem iestāties varbūt NATO. Tā kā vairāk par to visu izstāstīšu panorāmā. Jāni? Jā, Jūs noteikti ar tevi vēl šodien tiksimies tieši raidē no Londonas. Tā bija mūsu korespondenti Jūs Nagla.